Dailes teātris šo sezonu iesāk izrādot Šillera traģēdijas Marijas Stjuarta jaunuzvedumu. Sezonas pēdējais jauniestudējums tikpat vērienīgs – Pītera Šeferu Luga Amadejs. Dažādi laiki, citas vēsturiskas personības, atšķirīga problemātika. Viesrežisors Jans Vilems Vandenboss jau iepazīts un apjūsmots par Dailes teātri mazajā zālē pirms 5 gadiem iestudēto Lugu Spilvena cilvēks. Viņš devies atpakaļ uz Londonu, savu un aktieru veikumu vērtēšanu atstājot skatītāju ziņā. Vakar vakarā pirmizrādes skatījās un pēc tam ar teātra kritiķiem tikās Andrejs Volmārs. Salieri, viņu spēlē Artūrs Krastiņš, ir galvenais komponists. Viņš nosaka valsts mūzikas dzīvi, un bez viņa ziņas impērijā nekas nenotiek. Viņš ir talantīgs, taču nav ģēnijs. Traģiskākais, ka viņš pats to apzinās. Galvenā, kāpēc cilvēks dzīvo uz šīs zemes, arī kāpēc, lai pārmācītu Dievu? Jaunais Mocarts, viņu spēlē Artūrs Dīcis, ir nepanesami bezkaunīgs, pašapzinīgs un vulgārs, bet viņa mūzikā ir pieskāries Dievs. Salieri dievina Mocarta mūziku, tāpēc viņš nozvērējas Mocartu iznīcināt. Ideja skaidra, vērtējam tās īstenojumu. Īstenojums, ja runājam par režisorisko valodu, un ja es atbildu uz jautājumu, ko tu man uzdevi, ir visai pieticīgs ar lielu ilustratīva elementa klātbūtni, ar stieptību, un izrādē nenormāli garu metrāžu. Šis laiks ir par garu un ir izstiepjams, un man gribas visu laiku atkārtot Marka Zaharo vārdus, ka vislabākais izrādes garums ir 2,5 stundas, jo ja režisoram ir ko teikt, tad viņš to var pateikt 2,5 stundās, un ja viņam nav ko teikt, tad viņš arī to 3,5 stundās neizdarīs. Šīs Lugas struktūra šodien ir izteikti vecmodīga. Tā ir, kā es varētu to nosaukt, populāra zinātniska lekcija par mūzikas vēstures tēmām, kas saistītas ar Mocartu un Salieri attiecībām. Ir centrā, izrādes centrā aktieru darbs. Viens, kurš tiešām vērš šo izrādi par īpašu notikumu, tas ir Artūrs Krastiņš Salieri lomā. Labs, neikdienišs, gribētos pateikt, liela aktiera, liels darbs, kā bija vērojams šovakar. Tādu viņa dairadē, es neesmu nekad sastapus, un tādu uz mūsu skatuvēm arī nenāks bieži redzēt. Šo lomu viņš izsaka būtībā gan to, ko viņš ir jau kā mākslinieks pieredzējis un pārdzīvojis. Aiz viņu vārdiem par skaudību, par sviedriem, asarām, kas saistīts ar eksistences mākslā, bija jūtama pieredzējuši dziļa, gudra, daudz ko sapratuša, caur lielām mokām izgājuši mākslinieka, varētu teikt, vēstījums par dzīvi. Trombetas vēstīja par viņu ierašanošai pasaulē. Tromboni vaidēja, kad viņu to apstāja. Viņu mūža garš saglabājās tikai tāpēc, ka bijām mēs. Un mūsu mūzika atceras vēl joprojām, kamēr viņa politiskās intrigas jau sagadājas. Andrejs Volmārs, Valters Blūms, Latvijas televīzija.